tas obligāti vajag ārstēt, jo man liekas, ka ja tu vispār ne no kā nebaidies, tā ir kaut kāda, man liekas, jau diagnoze. Tas ir normāli, ka ir kaut kāda, varbūt tu neesi īsti pārliecināts un ir kaut kāda tā mazā bailīte, kuru pārvarot, tu atklāji kaut kādas jaunas pasaules. Jebkam Kolumbs brauca pāri okeānam, nezinot, uz kurien viņš brauc, es domāju, ka viņam arī bija vēl. Baidīties, tas nav slikti, tas ir tā, vienkārši vajag sevi un varbūt arī citos audzinot, ka tādās mazās lietās, ko es saku, ka nevajag mīst, nevajag čurāt no lieliem formātiem, teiksim, glezniecībā, vienkārši tev vai zīmēt, vai vienkārši sevi vajag lēnām pieradināt uz to, un ja tu vari labas lietas pasniegt arī uz maza formāta, tu arī strādāt arī uz liela. Varbūt tur kaut kas mainīsies. Es nevienu darbu apzināti neesmu veidojis provokatīvu. Man nav bijis tā, ka es gribētu kādu sakaitināt, lai kādam kļūtu tur riebīgi, vai kāds sāku kliegt, vai uzrakstītu kaut kādu papīru, ka šitais te darbs ir jānovāc. Un es pieminēju to pirmo darbu, ko es uztaisīju, teksta darbu, kur ir rakstīts, ja tu šo lasi pēc 1 minūtes, tu mirsi, kur pēc 3 stundām piezvanīja tā Valmieras dome un pateica, ka šito te kancelēja ātrāk pa citām reizēm. Ka tu esi visu dienu tur, vai vairākas dienas taisīs, pēc tam, dienu tur racis tur un uzstādīs to baneri un tev vienkārši pasaka, nē, šitais te neiet cauri, tas tagad jāvāc nost. Ja, protams, es biju to vietu arī izvēlējis, tur aizmugurē Valleta, tur un pretī ir dome, tur teātris un baznīca, un tad ir mans plakāts, kur tu liekumā brauc un kāds to lasot, varētu iebraukt grāvī, bet tā nebija tā darba sūtība. Tā darba sūtība vairāk bija par to, ka es domāju par to, ka kas notiek ar cilvēku, kad viņš izlasa šo tekstu, jo man likās, tas ir diezgan humorīgi, jo viņš ir diezgan daudznozīmīgs, jo vai tu vienkārši sāc rēkt, tu apzinies, ka tu pēc tās minūtes tu vari arī skatīties tajā pulkstenī un saprast, ka tie ir klāji meli, kas ir uzrakstījis. Principā tas ir fake news. Otrs, tu uzreiz zvani kādam radiniekam vai kaut kādai draudzenei, klausies, man tev ir kaut kas jāpasaka, bet noteikti labs par to, ka es tevi mīlu. Tas teksts reflektē tevi pateikt tomēr kādam cilvēkam, pa ko es saku, ka tu esi baidījies kaut ko izdarīt, bet esi paveicis, bet tu tomēr pasaki. Un plusā, kāpēc man liekas, ka viņš ir aktuāls vēl joprojām, ka mēs esam mirstīgi, jo diezgan daudz cilvēku domā, ka viņi ir nemirstīgi. Vismaz pēc šī vienas pareizticīgo valsts, kur uzbrūk otrai pareizticīgo valstī, kas ir absolūts sātanisms manā izpratnē. Un tas ir lielākais ļaunums, ko var izdarīt viena kristīga valsti pret otru kristīgu valsti, kā brālis pret brāli. Principā, tas pats momento mori, ka tev mūsdienu cilvēkam, kas ir pieradis pie kaut kādas tādas rutīnas, ka viņam ir darbs, tur ģimene, bērni, ka tu esi tādā komforta zonā, ka tu pēc darbā aizbrauc sīčus, ieliec tai bērnu istabā un pats nopērc kaut kādu pārpalu veikalā, tu tur atgūsties no tā stresa, tev ir jauna lupata un tu esi priecīgs, pasēdi divānā, paskaties, kas ir ziņās, noskaties filmu, un tu esi atkal nākamajā nedēļā, un tā tev vienkārši tas viss ciklisms paiet, un tu neej uz muzeju, tu neej varbūt uz teātri, labi, tu varbūt aizēji, tāpēc, ka tev kāds uzdāvina biļetes, kad uz teātri iet ir forši, un mums, redz, ir arī
mūzejs, kuru apmeklēja vairāk cilvēku, kad viņš bija tukšs, nekā viņš ir, kad viņā stāv darbi. Viņi absolūti ir izlaiduši šo savu izglītošanās faktu. Viņi domā, ka viņi ir pabeiguši skolu, viņiem ir darbs un vēlas, līdz ar to viņi vairāk neizglītojas. Viņi paliek kaut kādā zombija stāvoklī, kur tu vairāk neuzņem jaunu informāciju. Un uzskatīt, ka tā ir tā pareizā un īstā tāda super puritāniskā, jo viņa, tas nav slikti, kad ir, cits vielīgs. Es cienu, bet ja tas ir aiziet kaut kādā tādā ārprātīgā puritānismā, tad, protams, neviens uz šādu darbu, kur viņš izlasa, ja es pēc vienas minūtes miršu, viņam liekas, ka kāds viņu ir aizvainojis, un viņam ir jāsit pretī. Bet viņš nesaprot, ka tas ir vizuāls darbs, tas ir uzgleznots, tas ir vai tā bilde, vai tas var būt skaņdarbs, tā var būt filma, tas var būt dzejolis. Un manās acīs tas ir diezgan šausminoši, ka tā var notikt. Ja tā skatās, ja tu vari dabūt sirdstrieku no tāda darba un nomirt, varbūt tā ir laba dāve, tādas labas mūža mājas. Apskatot mākslas darbu, tu nomirsti. Tā nav sliktākā nāve. Bet tas bija tieši pašā sākumā. Man tādas, jau viss sažuvis, bet pret sērgu. Sarkanais diedziņš, ko es parasti mācu arī kā uzsiet. Tur jādomā labas domas ir, jāuztaisa mezgliņi, un tad jāapsiena ap roku ir, un tas, kas tev, to, ko tu tur esi, labu novēlējis sev vai kādam citam, tad tu nesā viņu, un tas tev piepildās. Un tad ir arī tā, man jau tā varžu sērija arī ir, bet es tagad gaidu lieldienas, ka būs kaut kāda saulīte, ka varēs atkal savākt kaut kādus šitos te dzīvnieciņus. Ir tā vistādi, kas bija par tie, kas saucās morgs, kur es diezgan ilgi un daudz un arī vēl kaut kādu ik pa reizē nobildēju tos nobrauktos dzīvniekus. Un tas arī bija absolūti nesaprasts, jo tāds žanrs kā tas roadkill, kas varbūt populārāks ir Amerikā, tad šeit tas bija kaut kāds ārprāts, ka es pats braucu tos dzīvniekus pēc tam bildēju, ka es esmu kaut kāds psiho, kas man likās, nopietni cilvēki. Bet jā, fotografija kā fiksēšanas veids, ka es apstādinu to mirkli, kā tad tas trupiks ir tur sagūlies. Tas ir tā parās kā ar tām sažūsrajām vardēm, kuras pavasarī lasi viņas saulēs ir lēnas, viņas tur lienas tā grāns ceļa, tur traktori viņām brauc pāri, tad viņas tajā saulē tik forši smuki izkalst, saules viņas ir tik dažādās formās. Varbūt labi, es maz drusku izjaucu to dabas ciklu, ka es viņus paņemu pie sevis. Būtu kāda cita ķēde tur citām vabuļiem vai citiem organismiem. Manā gadījumā es esmu tas ķēdes posms, kad es viņu paņemu un dodu to tieši tā arī tās mūža mājas, to, kur viņas dzīvos mūžīgi. Ko man tas iemācīs nenodarboties ar pašcenzūru. Man liekas, ka pašcenzūra un cenzūra vispār ir sliktākais, ko var pats cilvēks sev izdarīt un pateikt, ka sev, ka nē, kur es redzu, ka šitā nestrādās, tad es labāk daru. Tas ir tas latviešu, tas vidusceļš, tas par to, kāpēc mēs esam tie pelēkie un kāpēc es par viņiem smējos, ka mēs ejam pa ielu un visu laiku skatāmies šitā te un neviens nesmaida vai neskatās acīs.
Un tāpēc nekas nenotiek uz priekšu, jo nu tie jau sapratīs, tie tur bišķiņ paklāgās, bet mēs varam šitā ar to tur, un šitais izies cauri, bet, šitais, Kristian, tas pat raku. Vai kādam citam, arī noteikti saka, sorry, bet mēs saprotam, ka ir ritīgi labi, forši, tev pēc tam vēl noteikti atklāti pasaka, tā kā, tas ir labi, ko tu izdarīji, bet mēs šo nevaram, tāpēc, ka kaut kāda daļa to nesapratīs. Tas ir tas pats, kāpēc arī 30 gadus mums ir par to, ka vajag lietas darīt uzreiz. Tā kā, ja tie 90, tad nojauciet to, bet nekuriniet 30 gadus, nestiepiet gumiju, neatļaujiet svinēt tos svētkus, vēl ar domes atbalstu un kultivēt kaut kādu tādu subkultūru, kura reku pēc tam tev vienkārši paņems un piežmiegs. Tā kā, vajag vienkārši rīkoties tajā brīdī, kad tev vienkārši vajag rīkoties un nečurāt. Te jau ir tam strālbāgram ir tādi divi sējumi. Kur tārps, lai pārvēršas putekļos, kā cilvēkas pļaudeklis un zirgas sviedri izzūd un putekļos pārvēršas. Slibība, lai izzūd kā dilstošs mēnesis un labāk, lai pie akmeņa un koka ne pie cilvēka piesitas. Šitās tās lāstu formulas, šitā tieši kaitēšana ir. Te ir viss kaut kādas arī labās lietiņas. Pirmajā kursā parasti akadēmijā, ko es saku, ka šeit nav palīga skola. Un te neviens ar karoti mutē neliks, un ja tev būs baila pieiet pie kāda pasniedzēja un uzjautāt to, un ja tev, teiksim, interesē kaut kāda tehnika vai tas, kāpēc viņš tā dara, vai palūgt padomu, ja no tā ir baila, tad tās ir tās sliktās bailes. Un tā drosme jau ir viena no tām īpašībām, kuru tu vari, tu ar viņu vari strādāt. Kas ir grūtāk ar fantāziju, ar to, jo tas gan ir, man liekas, ka kaut kā ielikts tajā šūpulītī. Un es kā pasniedzējs, es cenšos, protams, rosināt tos cilvēkus rīkoties drosmīgi savos darbos un savos uzskatos, lai kādi viņi ir, un realizēt savas idejas. Ar to interesi vajag strādāt. Ar studentiem. Jo es kaut kādam teikšu, lai tagad zīmē Dāvidu, tagad mocīšu, protams, ka viņu vajadzētu iemācīties zīmēt, jo, man liekas, akadēmija ir tā vieta vēl, kur tu vari to izdarīt, un to, man liekas, ka nevajag pazaudēt. Bet es nekādīgi neaplieku to, ka tev patīk kādi lielgalvaini skuķi ar milzīgām acīm, mazām mutēm un milzīgiem buferiem. Māksliniekam ir jāstrādā savā laikā. Viņš var, protams, skatīties uz nākotni, bet nevajag atružot kaut kādus, šis strādā, un tad tu tur ražo, es nesaprotu, man, piemēram, tā strādājot būtu super garlaicīgi, un tīri tāpēc man patīk eksperimentēt, man patīk dažādi mēdīji, jā, kaut kā tā. Man patīk tā chtoniskā pasaule. Tas ir jau no tās bērna kājas, ka mums jāsadzīvo ar tām senču tradīcijām, un man liekas, ka to nevajag aizmirst. Un tāpēc es tām lietām ticu, kaut kā varbūt viņas nav izskaidrojams. Un kaut kādā ziņā tu it kā gribi izskaidrot, bet vai viņas vajag skaidrot. Tik forši, ka mums ir blakus kaut kādi gari, gan labi, ļaunie, vienkārši ar viņiem jāiemācās sadzīvot. Kā likt viņiem, lai viņi tev liek mierā, un dažreiz viņi tev palīdz, pat lielākoties, un gan tie ļaunie, gan tie labie. Man liekas, ka mūsdienās es samaiņotāšu to tālu sistēmu, kādi tad ir, ja es tev uzdošu, kāda izskatās laima. Kā laimas tēls.
Nu, viņa noteikti parasti saka, ka viņa ir balta, tur skaista kaut kāda, tur, bet tur ir laima. Tas nav manis izdomāts, viņa ir ar vienu aci, iespējams, ka viņa ir kaut kur tā kā ārpus ķermeņa, viņai ir asi zobi, tad viņa ir ritīgi lielas lūpas, abnormāli lieli pupi un dibens kā siena kaudze. Tā kā, ja kādam tā kā pasaka, ka tāda ir, viņi, laima tāda neizskatās. Bet mūsu latviešu mitoloģijā, ir tādi pieraksti, kāda viņi izskatās. Es saku, tāpēc, to tās lietas, man liekas, ka nevajag pazaudēt. Līdz ar to man, protams, kā māksliniekam, rodās uzreiz cita tēlu sistēma, kāda ir laima. Un viņa absolūti ar to, ka viņai ir tie lielie nagi vai baisās krūtis un zobi un tā, tad viņa nav slikta. Tas, kā viņa izskatās biedējoši. Sabiedrībai nevajadzētu kaut kā klišejiski domāt par to, ka tas izskatās tā, tad viņš ir kaut kāds tur tāds. Jo tad to diezgan daudz mūsdienu sabiedrībā praktizē, ka tas ir tas sliktais, tas ir tas ļaunais. Bet tā īstenībā nav.